Re, viss ēters ir te! Labrīt, pareizs laiks 7. Šorīt valsts lielākajā daļā spoži spīd saule, nokrišņu nav un pat labam gaisa temperatūra no plus 17 līdz plus 20 plus 21 grādam. Dienas laikā saglabāsies lielākoties saulains laiks, taču mākoņu daudzums ik pa laikam palielināsies un dienā galvenokārt valsts rietumu un arī centrālajā daļā ir gaidāms liedus, tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Negaisa laikā vējš kļūs brāzmains un lietus šurtur var būt arī ļoti ilgstošs un intensīvs. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē līdz plus 24 grādiem, bet citviet gan gaisa sakarsīs līdz plus 26, plus 28, un valdošais būs mērens dienvidaustrumu vējš. Rīgā rīts ir saulains, šobrīd gaisa temperatūra plus 20, plus 21, diena gaidāma saulaina un arī karsta. Gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 29 grādiem. Tomēr arī Rīgā iespējams var izveidoties pērkona negaiss.